rudenī aizputē Serdes pagalmā un Serdes mājā notiek āboņošanas simpozijas vispar un ap āboliem. Un no vienas puses mēs turpinām risināt tēmu par resursiem, par enerģiju, par pārtiku kā enerģijas resursu. Tas no vienas puses un otras puses mēs tādā veidā meklējam, kas tad Latvijā varētu būt tie vērtīgie resursi. Un viens no tiem, kas parasti darbojas kā pārpalikumi, ir āboļi, kas reizēm sabirst daudz un reizēm atkal citiem iztrūkst. Bet vienmēr āboļi mums apkārt ir. This Aquatic event, we different people came together, artists, researchers, heritage people. They were sharing their projects in small talks, or short talks, and then yesterday we had a workshop process where we started at beginning asking, so what do you know about apples, what do you want to do with them? And we realized there's different qualities of apples, different values about apples, and different things you can do with them. I guess they need to be spread out, like... We must reclaim our food. Food is much more than simply nourishment. It embodies a complex web of relationships. It is a huge part of the context in which we exist. Reclaiming our food means actively involving ourselves in this web. Notiek pirdziņš un atvērtā programma ar dažādām radošām darbnīcām. Radošajā darbnīcā baktēriju bateriju mēs rādam, kā no āboļu pārpalikumiem var izgatavot bateriju. Mēs uztaisīsim baktēriju bateriju. Un tā ideja, es varbūt varu uzzīmēt. Sākumā mums ir vajadzīgi tikai divi trauki. Te ir ābolīši. Var pasmaržot. Tad sākas tā lielā zinātne, kad mēs tā kā veidojam bateriju no tiem diviem traukiem. Tātad pa vidu mēs ieliekam tādu tiltiņu. Tad mēs viņu piepildam vai no želatīnu vai ragaru. Tad mums vajag tādu puscaurlaidīgu vielu, kas nodala tos traukus vienu otru. Tad katrā no tiem kambariem mēs ieliežam iekšā tādu elektrodu. Tad tie procesi, kas notiek tātad netīrajā pusē, mums ir daudz organiskās vielas. Kaut kādi šoreiz tie būs āboli, tātad baktērijas viņas tur pūdē. Viņas šķeļ tās vielas, kas tur iekšā par mazākām vielām. Līdz to viņām rodās, ja saucam ūdeņuši protoņi, būdeņuši joni. No molekulām tātad viņi iecer to tiltiņu uz tīrā ūdens pusi. Un savukārt elektroni, kas mums rodas arī šajā pusē, tad mēs ieliekam virknē kaut kādu patērētāju. Viņas viņa šoreiz tā ir lampiņa. Ja mēs viņu vienkārši ieslēdzam virknē, tad tā elektrība mums iet pārpus. Līdz ar to mēs tagad dabūjam elektrību. Citās darbnīcās, kuras ir organizējusi Serde, tiek stāstīts, kā dažādas receptes, kas ir, kas tādās folkloras pētījumos ir atlasītas, kā varbūt interesantākās, kā sagatavot ābolus. Jā. Apkārt kā vietējie tirgotāji ir savaduši arī savas produkcijas. Tā kā iepazīstam, ko viņi paši gatavo mājās, un to var iegādāties, apmainīties un uzzināt.